Re! Viss ēters ir te! Bērnu tiesību aizsardzības diena, ko ik gadu atzīmē 1. jūnijā, šoreiz sakrīt ar 30. gadskārtu, kopš Latvijā spēkā ir apvienoto nāciju organizācijas Bērnu tiesību konvencija. Tās mērķis nodrošināt bērnu tiesību īstenošanu visā pasaulē un tā kļuvusi par visplašāk ratificēto cilvēktiesību līgumu vēsturē, kam pievienojušās 196 valstis. Jā, un turpmākajās minūtēs plašāk par bērnu un ģimenes politiku Latvijā, atbalsta iespējām, kā arī par bērnu mājas tapšanu, kas sniegtu palīdzību vardarbībā cietušajiem bērniem un viņu ģimenēm. Un uz sarunu esam aicinājuši Labklājības ministru Gati Eglīti. Labrīt! Labrīt! Labrīt. Kādā līmenī, kā jūs teiktu, ir rūpes par bērnu labklājību Latvijā? Jo mēs, protams, vārdos to apstiprinām kā prioritāti, bet cik reāli tam atliek laika? Jo mēs zinām gan visus sociālos jautājumus, nerunājot par aizsardzību un iekšlietām, kas pašlaik priekšplānā ir iznākušas. Jā, pirmkārt, es tiešām gribētu sveikt visus starptautiskajā bērnu tiesību aizsardzības dienā. Un atbildot jūsu jautājumu, protams, Tā darba apjoms ir liels un attiecībā uz bērnu tiesībām ir un bērnu labsajūtu un labklājību. Es domāju, tie virzieni ir ļoti daudz un dažādi. Nu, viens, ko jūs pieminējāt, tiksim, kā novērst vardarbību pret bērniem, bet tikpat labi, kā būvēt un kā atbalstīt ģimenes, ģimenisku vidi, lai bērns var tomēr uzaugt veselīgā ģimenē un attiecīgi nu, nebūtu tās problēmas, kas mums jārisina, nu, piemēram, ar caur valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekciju. Nu, par ģimeni runājot, starp citu, ļoti interesanti, ka skatoties uz statistikas datiem, kas bija pērnā gada sākuma dati, no 503 tūkstošiem ģimeņu Latvijā izplatītākais ģimenes tips ir tieši viena vecāka ģimene. 24% ģimeņi, kas man bija pārsteigums, viens vecāks, un tikai 13,6% ir precēts pāris ar nepilngadīgiem bērniem. Ko tad mēs no šī varam secināt un ko darīt? Nu, mēs arī kā partija konservatīvi, mēs vienmēr esam teikuši, ka sabiedrības pamatā ģimene, būtībā tas ir mugurkauls un mums ir jādomā kopumā un arī jāstrādā uz to, lai ģimenes institūts kā tāds tomēr nu, tiktu stiprināts ar vien vairāk un lai ģimenes ar bērniem Latvijā justos labi. Un tas nozīmē ļoti, ļoti daudz dažādus jautājumus, gan pirmskolas izglītība, veselības sistēma, tāpat vecākiem, teiksim, bērnu pieskatīšanas pakalpojums, palīdzība no valsts puses, varbūt arī un tā tālāk un tā joprojām. Un bet mums šo jautājumu nepietiekams risinājums ir tas, kāpēc mēs esam pietiek daudz viena vecāka ģimenēm nonākuši, kas man faktiski šķiet nu, nenormāls skaits. Es piekrītu, arī manī šie dati ir pārsteidza, un jāsaka, nu, sliktā nozīmē pārsteidz, jo es nezināju, ka Latvijai ir tik liels šis īpatsvars, nu, bet tas ir, protams, tas ļoti, ļoti plašs jautājumu lokus, ne tikai, kas ir, nu, teiksim, Labklājības ministrijas kompetencija, tur, protams, ir jāskatās arī, nu, daudz plašāk, teiksim, kāpēc mums ir izveidojusies šāda situācija, ka varbūt, nu, arī bieži vien tēvi neuzņemās savu lomu. Nu, kas ir bēdīgi. Mm-hmm. Katrā ziņā, protams, ir arī daudz dažādi mazi un lielāki soļi, kurus plānot spērt, kuri jau tiek spērti, nu, lai tā kā veicinātu labklājību visās nozīmēs, kas savā ziņā, protams, arī tā sociālais stāvoklis, nezinu, dažādi parametri arī veicina to, vai ģimene paliek vai nepaliek kopā. Teiksim, viena no idejām arī jau ar augustu ir plānotas izmaiņas maternitātes un slimības apdrošināšanas likumā, kas līdzsverotu tik tiešām abu vecāku iespējas un arī pienākumus piedalīties bērnu aprūpē un audzināšanā. Praktiski, kā jūs teiktu, ko tas dos, lai mēs sapratu, nu, ka tā nav vienkārši formalitāte? Mm-hmm. Jūs runājat jā, tad tieši par šo sociālo iemaksu stāstu. Tad līdz šim bija problēma, kad teiksim, jaunajām māmiņām šis pensiju kapitāls veidojās netaisnīgi. Tādā ziņā, kad iemaksas tika veiktas tikai no 171 eiro. Un tas, ko mēs esam panākuši šajās izmaiņās, likuma izmaiņās, ka turpmāk tad sociālās iemaksas tiks veiktas no pilna tad vecāku pabalsta apjomu. Tas nozīmē, ka arī teiksim, pēc 10, 20, 30 gadiem, 40 gadiem, kad nu, teiksim, šīs sievietes ies pensijā, ja, tad neveidosies šī situācija, ka viņām šis pensiju uzkrājums ir krietni mazāks kā nu, vīriešiem un vai arī teiksim, tām sievietēm, kurām nav bērnu. Tā kā, to netaisnību mēs esam labojuši šogad.
Nu, vienlaikus arī divi mēneši, kas ir nenododami. Jā, un tas ir vēl viens pasākums, ko mēs arī esam ieviesuši, tātad arī, lai stiprinātu tēva lomu ģimenē. Tātad ir šis nenododamais, teiksim tā, vecāku atvaļinājums, kurš būs, teiksim tā, nu, tēvam ir jāizmanto viņš. Mm-hmm. Bet, nu, situācijā, ja tā ir viena vecāka ģimene, tur tad šis punkts nekādā veidā... Tur ir atrunāts mehānisms, teiksim, kā rīkoties šādos gadījumos, vai, nu, attiecīgi, tad arī var izmantot māmiņu, teiksim, visu pilnu. Mm-hmm. Viena no tādām pozitīvajām lietām, ko daudzi ir atzīmē, ka Latvijā, protams, ir šī iespēja gana ilgi pēc bērniņa piedzimšanas pavadīt laiku mājās un būt pilna laika mammai, tā teikt, atšķirībā tiešām no daudzām citām arī to starp Eiropas valstīm. Jums ir vēl viena ideja par šo te zīdaiņa pūriņu, kas attiecas uz pašiem mazākajiem. Ko tā ietvertu, kādu papildu atbalstu tas sniegtu jau, teiksim, esošajā sistēmā? Jā, tieši tā mēs plānojam no nākamā gada. Mēs vēl nezinu, no kura mēneša, nu, ka Latvijā būs šis jaundzimušā pūriņš. Tātad, un doma ir atkal palīdzēt tātad, jaunajām ģimenēm, jo īpaši, teiksim, uzsākot nu, teiksim, bērnu audzināšanas šo procesu. Nu, man pašam ir trīs bērni, pēc es zinu, ko tas nozīmē. Teiksim, šie pirmie soļi arī tīri, arī, nu, arī šī mantu sagāde un nepieciešamo lietu sagāde. Un šajā gadījumā mēs esam mācījušies no Somijas, jo īpaši, kur šāds koncepts pastāv jau vairāk kā 50 gadus, tad arī katram jaudzimušajam ir teiksim, tāda kā dāvanas veiciens no valsts un varbūt arī savā ziņā pateicība arī ģimenei, ka viņi ir uzņēmušies tātad, nu, audzināt un Bet, nu, valsts ir ieguvēja no tā, ka ir jauni. Bet jūs iecer to vispārēji piemērot, nevis vēl kaut kā mērķēt atsevišķi sašaurināti. Tiem, kam tiešām vajag vairāk, vai ko par tā. To mēs vēl runāsim, godīgi sakot. Jā, jo es vakar tieši arī mums bija saruna ministrijā, un teiksim, tās izmaksas ir samērā lielas, un iespējams arī mums tomēr būs jāskatās, kā mēs varam mazliet mērķētāk. Pielāgošu atbalstu. Bērnmāja, viena lieta, ko mēs jau pieminējām ar ievadā, ļoti būtiski tā ieviešanai piešķirtā nauda, es saprotu, bija ap miljonu. Telpu pielāgošanai norādīts, ka varētu darbu sākt jau nākamajā gadā. Jāatgādina skatītājiem runa, tātad ir par šo vienas pieturas aģentūru, kā to mēdz dēvēt, par iespēju, kur vardarbībā cietušiem bērniem ir iespēja speciālistu klātbūtnē vienreiz izstāstīt to, kas ir noticis, nevis katram vairākas reizes šo rētu uzplaišot no jauna dažādām iestādēm stāstīt. Kā ir ar šo lielisko ideju kopumā ar tās ieviešanu, kādā gatavības pakāpē tā pašlaik ir? Nu, man ir prieks, ka jāsaka, šogad visticamāk mēs šo ideju tiešām arī īstenosim, tad sāksim praktiski realizēt un arī šie būvdarbi nu, jau ir nu, noslēguma fāzē. Tas ir, man liekas, kad 5 gadu projekts, kuru palīdzēja realizēt īpaši jau Islande. Tad Islandes bērnu mājas koncepts, ko mēs esam pārņēmuši tad Latvijā un pagājušajā nedēļā arī Rīgā bija arī Islandes delegācija, tiksim, tā, ar kuriem es tikos arī un kuri palīdz mūsu tad gan policijai, tiesām, tad bērnu tiesību aizsardzības institūcijām, sociālajiem darbiniekiem, bāriņtiesām palīdz iedzīvināt, teiksim, nu šo mehānismu, ja, lai jau tā ļoti traumējošs gadījums, lai neradītu vēl papildus slodzi uz bērniem. Jā, 1. jūnijas šodien ne tikai starptautiskā bērnu aizsardzības diena, bet skaidrs, ka tas iezīmē arī datumu, kad sākas vasaras brīvlaiks un tas savā ziņā. Ja mēs par drošību runājam, atcerot, ka arī domāju par to, ka tā jūs tēze arī pirms šīs dienas pieminētā, ka svešu bērnu nav, jā, ka principā mēs katrs esam atbildīgs par arī par citiem bērniem tieši tā. Vai šī tēze, nu teiksim tā, pietiekami labi darbojas un kas mums vēl būtu pilnveidojums šajā? Mums visiem kopā jārūpējās par bērnu drošību, vai tas ir uz ceļa, vai tas ir pludmalē, vai tas ir kaut kur nu, sabiedrībā. Un, nu, kopumā jau, ja skatās arī to statistiku, ja ar negadījumu, kas ir ar bērniem, nu, kopumā salīdzinot Eiropas citām valstīm, mums ir vēl darāmais. Jo jomas ir ārkārtīgi daudz, gan vasaras pašas, protams, riski pie ūdeņiem, kā mēs zinām, satiksim pilsētu. Mēs nedēļas sākumā runājam arī ar droši internets pārstāvi Māju Katkausku par šiem te pavidināšanas riskiem arī. Internetā, kur ir ārkārtīgi bieži sastopami. Līdz ar to tas ir, nosimredzot, ļoti daudzos
aspektos pieaugušo atbildības jautājumu. Protams, un plus mums vēl teik nāk klāt, protams, arī ir Ukrainas civilo iedzīvotāji bēgļi, tātad ir ļoti daudz arī mums bērni, ukraiņu bērni, kuriem mums ir šie ārkārtas aizbildņi, tad no Latvijas puses iecelti, tātad kas arī rūpējas par Ukrainas bērnu